Re, viss ēters ir te! Sākotnēji Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra koncerta programmas centrā bija iecerēts izcelt Gustava Mahlera mūziku. Pirms koncerts nonāca pie skatītājiem, pandēmijas dēļ tas pārcelts trīs reizes. Programmā Šūberts un Mahlers divas ceturtās koncertzālē Cēsis, Franča Šūberta ne īpaši zināmās ceturtās simfonijas iekļaušana ir neparasta, bet likumsakarīgi atzīst diriģents Andris Poga. Mahlers un Šūberts viņi ir vienas asins grupas komponisties, tā var teikt, viņi abi nāk no vienas muzikālās vides un viņu abu dvēsele ir dziesma. Es esmu tiešām priecīgs, ka šāda programmas salikums nebieži tā gadās, kad vienā vakarā divas simfonijas. Savulaik 19-gadīgais Francis Šūberts savu ceturto simfoniju nodēvējis par traģisko. Lai arī kopumā noskaņa kompozīcijā tāda nešķiet, ceturtā simfonija ir pirmā, ko autors uzrakstīs minora skaņkārtā. Savukārt Gustava Mahlera gadsimtu mijās atcerētajai simfonijai piemīt bērnišķīga vienkāršība. Opusu noslēdz debesu dzīves atainojums brīnišķīgā solo balsī un orķestrim, ko koncertā izpildīja liriskais soprāns Gunta Gelgote. Man ir tā vieglā balss, kur nevar dziedāt Wagneru un diez ko nevar dziedāt Mahleru. Man ir tā paveicies. Es esmu gan piedalījusies brīnišķīgos Wagneru iestudējumus, kur vai putniņu, vai tur tās vilinātāji meitenītes. Un arī Mahlerā atradās man tieši man, ko dziedāt. Es jutos tik izredzēta. Ceturtā simfonijas finālu nekad nav nekādā ziņā jādzied dramatiskajam soprānam. Es esmu dzirdējis, ka to dara reizēm, un tas nav, teiksim, tā nav tā estētika, kas man ir tā kā pazīstam. Ja nu kāds solists Latvijā ir tieši piemērots tieši šim, tad Gunta man šeit ir numur viens. Gandrīz visu laiku tu esi tā kā paradīzē. Nu, kas gan varbūt skaistāks pasaulē par mūziku. Un šī ir viena no augstākām virsotnēm. Man ļoti patīk, kā Andris Poga interpretē. Viņš ir stabils, bet tajā pašā laikā tik jūtīgs un tik emocionāli. Oh, tur viss ir. Austrijas mūzikas izcilo romantiķu Šūberta un Mahlera simfonijās ieklausījās Līga Gaigala un Mārtiņš Avots no Latvijas televīzijas.